Kurā iestādē jāiesniedz trauksmes cēlēja ziņojums un kurš par to ir atbildīgs? Kā rīkoties konkrētajai iestādei, kura ziņojumu saņēmusi? Kopš šī gada 1. Maija, kad spēkā stājies trauksmes celšanas likums, trauksmes cēlēja kontaktpunkts saņēmis jau vairāk uz 10 uz telefonu zvanu un elektroniskās vēstules ar dažādiem jautājumiem. Vērtējot, kā likums ieviešas praksē, secināts, ka ir jāturpina skaidrojošais darbs, tāpēc uzņēmēji un iestāžu pārstāvi bija aicināti uz reģionālajām diskusijām. Viena no tām notika arī Cēsīs un turpina Vidzemes televīzija. Gandrīz pirms 6 gadiem lielveikala Maxima sabrukšanas Zolitūdē vai pēdējās nedēļās konstatētie zarni infekcijas saslimšanas gadījumi Siguldā. Šī ir tikai divi spilgti piemēri, kuros gadījumos jau laikus būtu bijusi jāceļ trauksme par iespējamiem pārkāpumiem savā darba vidē, jo tie var skart visas sabiedrības intereses. Kopš trauksmes celšanas likuma stāšanās spēkā interese par to ir liela, bet tā kā situācijas ir dažādas, arī jautājumu aizvien daudz. Man interesē, kā organizēt uzņēmumā. Darbu ar šo likumu, teiksim, par iekšējo uzņēmumu sistēmu, kādi mums dokumenti jāsagatavo, kā mums, teiksim, rīcības plāns, kāds ir šajos gadījumos, ja ir tādas lietas, kas ir saistītas ar kaut kādām nepilnībām. Teiksim, arī kā pašvaldībai, teiksim, reaģē uz šādiem gadījumiem, jo cilvēki iespējams kaut kādās noteiktās situācijās arī vērsīsies un vērstos arī pašvaldībā. Par kaut kādiem gadījumiem nezinot, kura ir tā īsta institūcija, kurai ir šis te ziņojums jānodod vai jāziņo. Nu, tad pašvaldībā jāteiks būt arī skaidrībā pēc piekritības. Trauksmes cēlēja kontaktpunkta eksperti uzsver, kopš likuma stāšanās spēkā pārsvarā saņemtie ziņojumi jau bijuši saistīti ar korupcijas jomu, algu un nodokļu jautājumiem, par amatpersonu rīcību, darba drošības jautājumiem un citi. Tas, ka interesi ir liela, vien apliecina, ka sabiedrībai tas nav maz svarīgi. Būtiska loma arī likumā iekļautajām trauksmes cēlēja aizsardzības garantijām, bet ir jāturpina skaidrot, ar ko trauksmes celšana atšķiras no cita veida ziņojuma. Kad darbiniekam jāziņo iekšēji darba devējam un kad jāvēršas pie atbildīgās valsts iestādes un citas nianses. Trauksmes cēlējs var būt ikviens publiskajā un privātajā sektorā, tātad kā persona, kas novēro kādu pārkāpumu saistībā ar darbu savā darba vidē, visplašākajā šī vārda nozīmē. Tātad tas nav kaut kas, ko es novēroju kā privāta persona mājās vai draugu lokā, bet tieši savā darbā un par ko man ir profesionāla izpratne. Kas ir trauksmes celšana semināri aizvadīti visos 4 Latvijas reģionos? Ikvienam iedzīvotājam informācija par to pieejam arī interneta vietnē trauksmescēlējs.lv. Elīna Lapiņēmvats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.